Nu, ko dari? Da, neko. Ko tu? Es arī neko tādu. Tikko dabūju biļetes uz to filmu, kur tu man ieteici. Nu, davai, lai to labi skatīšu. Nu, davai, paldies. Es biju pie Artūra. Vedu paciņu. Žēl pusi nepaņēmu. Jūs vēstuli arī nepaņēmu, noprotestēju. Smalki, kā tad neatņēmu? Es nezinu, mani pat īsti nepārbaudu. Teica, lai izņem visu no kabatām. Cigaretes neizvilku. Brālītis bez ieroša nekur neeja. Nu, nekur. Nekā, brālīt, tagad tādi nemierīgi laiki. Saprot? Mazāk tomēr par viņu uztraukties. Tieši Ieva ir tā, kas pierunāja Artūru aplaupīt to seifu. Viņa pie tā vainīga. Kā Artūrs tagad ir cietumā, tā bābiskā mankārība dod vēl... Ko tu tur vispār runā? Ieva vairāk par visiem pārdzīvo par Artūru. Man vispār vēl, lai viņa pati sev kaut ko nenodara. Nu kā tad pārdzīvo? Un kur viņa bija agrāk? Kad pūderējas madzēns, viņa nevarēja iedomāties, ar ko tas viss varētu beigties. Čals atčakarējās. Beidz! Labi, tad viņi abi ir vienlīdz. Vainīgi gribēja vienkārši smalkāku padzīvot. Protams, tas ir reāls stulbums. Smalkāku padzīvot. Nu, tagad būs smalkāk, īpaši ar Artūram. Zini, man dažreiz liekas, ka Ieva ir tieši tāda pati kā viņas mamma. Jā, viņu interesē tikai nauda, nevis Artūrs. Tev nešķiet, ka tu mazliet pārspīlē? Es Ievu pazīstu. Ieva mīl Artūru. Cits jautājums ir tad, ja vīrietis klausa sievieti tik tālu, ka viņam vienkārši pašam savs viedoklis nav. Ja kāds tur kādu mīl, tad tas ir Artūrs. Artūrs bija klus, kārtīgs, puises, labi mācījās, sportoja. Bet ievar to savu patoloģiju. Kādu patoloģiju? Nu, viņai patīk tie sliktie čaļi, kuri vārs. Nu, un tad, lai Artūrs viņai iepatiktos, arī gribēja kļūt tāds sliktais veids. Zini, ko es tev pateikšu? Meitenēm patīk spēcīgi čaļi. Jā, es zinu. Es zinu, bet ja nebūtu Ievas, tad Artūrs nebūtu sācis visu tās bastošanas, visu tos kautiņus, to skolu kavēšanas, un viņš nebūtu viņai paklausījis un nebūtu iesēties cietumā. Jā, cik vienkārši ir, vienkārši, nu, visu uzvelkt uz sievietes pleciem. Kāpēc es šur pat nācu, lai teiktu riebaklības par māsīcu? Nē. Nē, piedod, Zenis. Man vienkārši galvā tad reāli putres. Nezinu, kā Artūra no tā viss dabūt ārā. Es saprotu. Un jau viņa nesagaidīs. Atkal sāk. Kāpēc tev liekas, ka viņa nesagaidīs? Nu, viņa tagad cieši pārdzīvo. Bet tu pagaidi. Paskaties pēc pāris mēnešiem. Pirmais šoks būs garām. Viņa ir skaista. Viņai kāds pievērsīs uzmanību, viņa nenoturēsies. Ieva mīla Artūru. Viņa gaidīs mēnesi, divus, desmit gadus. Viņiem taču ir ģimene, viņiem bērniņš. Tu tiešām tic tam pasakām? Ticu. Ideālisti. Zini, ko es tev gribu pateikt? Ko? Tavā gigantiskajā mīlestības tīrībā ir neiespējami neiemīlēties. Ot, es esmu cukura. Zane, patiesību sakot, es jau esmu paspējis tevi iemīlēties. O, tu gadījumā kaut kur nesteicies? Es. Jā, tevi negaida kāds? Nē. Tu par
Tu esi pārliecināts? Ar šīm durvīm man gaida tikai rūpes. Zani, es nopietni runāju. Zin kā, mēs te ilgi nevarēsim sēdēt, jo man rīt agri no rīt jāiet uz darbu. Saprot. Viss kārtībā. Baidzēja runāt. Muļķis. Dzers? No ielē. Nobijies! Nē, es vienkārši pārmetis jau par to, kāds idiots esmu. Paldies, labu mācību iedev. Eidz, nedusmojies, es vienkārši gribēju zināt, kas tu pa fruktu esi. Interesēt paskatīties. Esi vai neesi? Ņem. Ja Makārs pasūta tev slepkavību, toču neesi, baidās no tevi. Tad ciena. Tikai nezināju, ka Valtiņš pie Makārs rādā. Aņem uz ko. Klausies, ja tev nebūtu iedot manu bildi, bet kādam citam, tad ko tu būtu darījis? Tu būtu tā visu līdz galam? Jā. Es būtu sameklējis to cilvēku. Pateicis, ka viņam ir mērķis uzzīmēts uz muguri. Ja viņš grib zināt, kas to uzzīmējis, lai samaksā. Viņš samaksātu, jo visi grib zināt, kas ir pasūtītāji. Nu, neko. Vai tagad karš ir sācies? Vai pēc iespējas ātrāk Makārs sašņorēt, jo viņš manā vietā atradīs citu killeru. Un tev mierā neliks. Neko. Vajadzēs ar viņu parunāt. Parunāt? Ko parunāt? Jocīgs esi? Domā, viņš teiks, Zīle, piedod, aizmirstam visu. Tik paskatiet. Viņas dienas ikos tu gaismu izslēdzi parunāt. Skatēs, tavs trešdienas plāns. Izgāja no mājas 8.35, atgriezās 10.12. Kur tu biji? Ka, nezinu, nu, mašu veikalā. Pareizi, Rimčikā biji. Pasaka, kādā veidā viņi man tā izsakojuši, ko? Makārs nopietni mecīt strādā. Jā, baigi nopietni. Vienreiz Valts man izsakoja. Zin, kāds beidzās, dabūja pa muti. Bet Valtiņš ir tikai saist viela. Tad ko daram? Nezinu. Kā tiec ārā no cietuma uzreiz sākās galva lomkas? Tēvs lūdzu tev pieskatīt. A kā tu pieskatīsi? Tu jau esi zem lupas. Sigurd, es tev saku, ka te ir kolosāli, bet man te viss patīk. Nu, tu to paskaties uz tēnu, ja? Nu. Ah, dievīgi. Es vienkārši dievinu. Es te nopirktu pilnīgi visu. Arī jums kā palīdzēt? Jā, jā, es meklēju, patiesi nezinu ko, man te viss patīk. Nu, varbūt kaut ko tādu divām personām, tādu delikātu pārim. Meklēja nu, umulībai. Meklēja dāvanu citiem vārdiem sakot. Nu jā, var teikt arī tā. Jā. Mirklīti. Aha.
Nāc, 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 paskatīs. Kāpēc? Nu, dāvanu. Nu, jums abiem omulībai. Es domā kaut kādas muļķības. Ja dos man drusciņu naudas. Cik? Tu vienkārši skaitīt kartiet uz beigām. Cik vai? Nu, cik? Es tev atdošu to, kas paliks pāri. Es pagaidīšu ārā, teiks, pārāk karsts. Jā, jā, labi. Es ilgi nebūšu tikai kādas trīs stundiņas. Manam vīram vienmēr krust karsts, kad pie manas ir naudas maks. No. Lūk, ļoti delikāti svečturi. Ja vēlties maigumu sajūtai, domāju, šie būs tieši laikā. Kā jums patīk? Wow, ļoti, ļoti patīk. Kolosāli. Ne fantastika, pilnīgi tā kā acis nevar atļaut, jā. Manam vīram vienmēr bail no elektrības, tāpēc, kad mēs vakarā dzeram kafiju, tas būs tieši laikā sveču gaismā. Es pērku. Pilnīgi visa vieredumi. Tur, kur tu esi gājis, tur tu vairs neeji. Kur tad es eju? Nu, anu, pedikīrs būs jāatliek, tad ne? Tu beidi. Un hata tev jāmaina. Varbūt viņi noierējuši kaut kur blakus dzīvokli un visu laiku tev novēro. Jā, jā. A, ko tu ar naudu darīsi? Kāda nav? Nu, to, ko tev Valčiks iedev. Kas pie manis, tas mans. Vai cīt, ja karš, tad karš. Ai, tu vai ielai man arī vēl vien. Bet mazāk, ne? Vā. Es nespēju, ko tas makars? Es domāju, ka viņš toču liksies mierā, jo... Tu zini, ka es pie viņa mašīnā granāti iekāp. Nopietni, viņš piks gandrīz. Riku meisters, ņem. Iekāp, pateic, viss, miers. Bet, nu, Davai. Klausies, zini, nepatīk viņam tas viss tāpēc, ka tu savu veco aizstāvi. Davai mainām tematu, jo galveno tā viss sāp. Un par savu sensīti, tu vēl ne visu nezini. Ko tad es nezinu? Aprot kam pot. Citreiz parunāsim. Tagad negrib. Slinkums. Davai dzer. Par tevi, par to, ka tu te uzradies. Ak, Dievs! Sofijas kundze, labdien! Labdien! Neticēsiet kā divādi sagadīšanās. Es tikko gribēju zvanīt Raimondam un pēkšņi jūs. Varbūt Raimonds ir kaut kur tūlumā? Nē, viņš ir savā firmā. Lūk, darbs, atkal darbs. Bet viņš nav pārāk aizņemts, tā kā es domāju, ka viņš jums atbildēs. Es noteikti piezvanīšu. Es priecājos, ka jūs satikt, jūs ļoti labi izskatāties. Paldies! Ko es padomāju? Pareizi. Ko mēs varētu, tas ir jūs un mēs gribētu teikt jūs un Raimonds, ko jūs darāt nedēļas nogalē? Es nezinu, tas jāprasa Raimondam. Es noteikti paprasīju. Tā ir vāze? Jā. Nu, tad atgādina tā kā sievietes ķermeni, vai? Es tā iedomājos, jebkur zied tādā vāze izskatīsies ļoti skaisti. Un vēl sveča gaismā, vai ne? Manam vīram varētu ļoti patikt. Saskaitiet šo arī, ja? Šo arī ņemsiet? Jā, protams. Jūs liekaties kaut kur atāk? Jā, tāpēc, ka es bieži tās. Nē, žurnālā gada uzņēmē, man šķiet. Ha, pilnīgs muļķības. Tiešām bija kaut kur jau publicēts, ja? Nē, tur bija rakstīts, ka jūs pretendējat uz to bildi bija. Nu, jūs nu gan interesēties, piedodiet man par pilnīgām muļķībām. Kas es pat gadu uzņēmēju? Es vienkārši, man ir dažas firmas un es vien priecājos, ka es nebankrutēju. Vai jums saskaitīt jau? Jā, varat saskaitīt.
Varat brīdi ar mani aprunāties? Ja jūs gribat runāt par manu pagātni kopā ar Mārtiņu, tad... Nekādā gadījumā pagātni paliek mirušajiem, un Mārtiņš nav mana aktualitāte. Es domāju, ka arī jūs vairs ne. Aprunāsimies? Varam par mani. Jūs jau sarēķinājāt? Kā lūdzu? Sarēķināt? Cik man jāmaksā? Tuliņ. Es maksāšu skaidru. Es biju jūs atvedzināt, Sofija. Jā. Brīnišķīgi. Cik lāk, mēs tiksimies jau sestdien, vai ne? Jā, ja jūs tā uzveicināt, tad... Tā gadi, cilvēki! Sofija! Aha, sen neesam tikušās, ja? Man liekas, kopš Mārtiņa laikiem. Jūs nemaz neesat mainījusies. Nē, esmu, gan liekas, ka es esmu ļoti mainījusies. Vārdu esmu nomainījusi. Kur tad būs tā jūs tikšanās, ko jūs te organizējat, ko? Jūs esat pārpratusi. Viņš grib satikties ar manu vīru Raimu. Tieši tā. Jā. Es vienkārši te gāju garā. Nu, bet tad ejiet! Ko jūs stāvat? Nu, turpiniet! Ej, ej! Vīri paši sarunās, kur viņiem satikties. Jā, apvainojās, jā. Tu viņam iekšā. Es nesaprotu, ar ko tu te nodarbojies. Ko tu dari? Mārtiņa dēls sev vienkārši šauj virsū. Viņš tev piečakarēs par nenormālu naudu. Stāvs un gul to ar viņu runā tā, kā nekas te nebūtu bijis, jā? Un nevajag pārstēties iešā, kur tu ne? Es esmu, es neesmu tavu sievu, ko? Tu esi. Un viņa Raimonds jau... Viss! Valerija! Ilgi guļam? Normāli iedzērām. Jā, piepļējāmies līdz ūkai. Kas es automātiski no rīta izlēcu no gultas? Es domāju, pārbaudi esmu nokavējis. Domāju, nogulēju. Saproti. Nu, kā ar plānu šodien, ko darīsi? Ir darīšanas. Jā? Varbūt man ar Valtu satikties? Ko tu viņam teiksi? Nu, kā? Ka makar plāns izgāzies? Naudu palīgi pakās. Mēs taču nebiegšu no viņu visu mūžu, vai ne? Patiesība tu tomēr ne, ka mēs te... Nē, šajā gadījumā labāk patēlot muļķis, saprot? Tikai autiņu laikam vajadzēs sardot, vai ne? Tev tikai viens autiņš? Viens. Labi, tas nopirkšu vēl vienu. Tas jādod Valtam. Un tad kā nedēļ divas. Makars mūs liek mierā. Viņš droši vien domās savus plānus. Mēs arī. Paklausies, bet tā nauda par tēvu zemi. Pie kā viņa tagad ir? Pie Normunda? Nu, kuriens tu viņu zini? Ko man tēvs stāsti? Esot visu norakstījis viņam. Esot uzticams. Ja makars tev būtu novācis, tad nākamais, kam viņš ķertos pie olām, būtu Normunds. Bet es makaru vietā jūs abu šeit būtu, muļķēri. Vai tu te skaidri kā tādu zaķīšu? Neskaidri. Jā. Tu biji te kaut kur. Uztaisīšu čefīriņu. Dzerši? Jā, kā tad es kafiju dzeršu. Sapratāt? Saprat? Tie mēnesi zināja, kad es čūks atgriezīsies ar piķi. Tad viņi veic apskat, visur meklē, nu skatās, ka nav bļin, nu nav nekur vispār. Tad saka, izģērbies šis, izģērbies plikstē, meklē, nu nav, vienkārši nekur nav pīca. Tad viņam saka, notupies, šis notupjās, bērns saka rēkt, skatās, diegs no b**s izlīdz laukā, bļājas, nopietni. Paņem kaut kādu sprungu, lapina to diegu, pavalk laukā, ir. Izvilk celpā ar maiziņa piķi laukā. Idiots! Tā figiņa ap to diegu, diegu savācē. Kas ir nav rēcīgi?
Nē, nav. Kas tur smieklīgs? Arturs Vanags. Ar visam mantā nasārā. Labi. Aha. Es eju. Gorlas maiņa šodien. Tak tu patīci, ar visam mantam nāc ārā. Tas ir viss, kas man ir. Davai nāc ārā. Noliec mantas. Ar sevi par cienu. Robi slaušu. Aiz klāti. Aiz klāti. Ja mantas, ejiet. Atsties. Nolies mantas. Ar sevi par cienu. Sāliet, gaidi. Lūbēlis, vēl vienu aizmirst. Tā, tagad ņem mantas. Ejiet mantas. Kusties, kusties. Nolies mantas. Apstājies. Stāvi gaidi. Ko tu tur vakar pa tēvu sāk stāstīt? Ko? Nu, ka es tā visu nezinu. Nu, ienāks laiks, uzzinās. Nē, tas ir saistībā ar zemi, vai ne? Ka mans tēvs apčekarēja makar, visu vainu novēlu uz kaut ko čižiku un pēc tam novāc viņu. Kas tu hospitālā domā? Redz, makars? Mēģināja man visu izskaidrot. Labi, čižika vairāk nav, tā ir taisnība. Tā izdara pats secinājumu. Ko tad tēvs? Nu, ko viņš teica? Ko darīt? Tēvs teica, ka tev vajag sargāt kā tādu abolīti, bet tu esi sācis uzvesties kā tāda Rīgas autoritāte. Nekas, viņi jau pats tikšu galā. Man arī ir gribas, bet ir ledes kāds tukšķā izlaucīts. Aizbrauc, pai. Tu zini, kur man būtu jāaizbrauc? Pie becenēm. Ir 4 gadus, es nevienu bēbi neesmu redzējis. Davai, braucam tagad. Tad uz tevi būs jāsāk skatīties. Tāds nemaz nezinu zemē metams pupsīgs ko. Ej, galvenais! Zīle! Vai... Ja pēc cietuma ir pilnīgi vienalga. Nu, beidz! Nu, soļo tur. Tur, tur. Redz, tad tu būs jābaidās ne tikai no makara. Arī no mans. Mūsu saknes, lai paklūst.